Re, viss ēters ir te! Vasara ir arī laiks, kad ļoti daudziem ir atvainājums un arī, nu, gribot, negribot vai par laimi, gribas arī ceļot. Gribas gan, bet 24. maijā Eiropas komisija apstiprināja 45 miljonu eiro lielo Latvijas valsts atbalstu uzņēmumam Air Baltic. Tādējādi tā pamatkapitāls pat labam ir palielināts līdz 596,5 miljoniem eiro. Atgādināšu, ka pandēmijas un ceļošanas ierobežojumu dēļ, kuri Latvijai un arī citām valstīm bija jāievieš, lai ierobežotu vīrusu izplatīšanos, Air Baltic cieta ievērojams saimnieciskās darbības zaudējums un piedzīvoja krasus satiksmes un arī pelnītspējas kritumu. Tikmēr pagājušajā nedēļā Nacionālā līdzsabiedrība paziņoja, ka no septembra atcēlus reisus uz 4 galamērķiem no Viņas lidostas, bet no Rīgas tiks apturēts lidojumu uz Edinburgu, Manchesteru un Stavangeru, jo kompānijai trūks lidmašīnu rezerves detaļu. Par aktuālo situāciju sarunu esam aicinājuši Air Baltic izpildu direktoru Martinu Gausu. Good morning. Good morning. Labrīt. Labrīt. Thank you for coming this morning to the Labrīt. Interview. Paldies, ka esat atnākuši uz interviju šorīt. Tikko minējām, ka Eiropas komisija ir apstiprinājusi 45 miljonu eiro atbalstu Latvijai Air Baltic. 24. februārī Krievija sāka karu Ukrainā. Air Baltic vairs nevar lidot noteiktās gaisa telpās virs ietekmētajām valstīm un kā tas ir ietekmē mēs aviāciju. Ģeopolitiskā situācija nav mainījusies. Robežas ir slēgtas un apkārt šīm gaisa telpām ir jāmēro ilgāks ceļš. Tomēr mēs redzam, ka aviācijas nozare piedzīvo bumu un mēs cīnāmies ar paaugstinātu pieprasījumu pēc lidojumiem. Izskatās, ka visi vēlas lidot. Šī situācija ir izraisījusi aviācijas nozarē Eiropā problēmas. Ir arī kavējumi lidojumiem. Pozitīvi ir tas, ka mēs esam atgriežusies pie lidojumiem, bet ietekme uz Eiropas aviāciju tā arī tagad ir ietekmēta. Ne tikai tas, ka visi vēlas lidot, bet arī streiki avio kompānijās Eiropā. Vai tas ietekmē Air Baltic? Jā, tas mūs ietekmē. Mūsu līdzsabiedrībā nav straiku, bet, kad tas notiek Amsterdamā, Frankfurtē, Briselē, mēs lidojam turp, bet tur ir garas rindas un tiek aizkavēti lidojumi, un tas viss aizsāk tādu kā lavīnas efektu, un uz visu dienu arī turpinās un ietekmē tālāk arī ierašanās laikus citur. Tik un tā Air Baltic lido, un mēs cenšamies darīt visu, ko varam, arī jau iepriekš pabrīdinām pasažierus, ka tas var garīties. No Rīgas mēs gan šo situāciju nevarēsim izlabot. Valdības, lūdzot valdībai atbalstu, bija skaidrs arī, ka Air Baltic tiks kotēta biržā. Kad tas būs un ko tas nozīmē Latvijai un Air Baltic? Plāns tagad ir to izdarīt ātrākais 2024. Gadā. Mums ir jāparāda finansiāli, ka mēs pelnam. Tas varētu būt nākamgad, un 2024. Gadā mēs kotēsim kompāniju Rīga Nasdaq fondu biržā un arī starptautiski Air Baltic izmēra dēļ. Es domāju, ka tas ir lielākais kotēšanas biržā gadījums Baltijas valstīs. Tad šobrīd jūs prognozējat, ka nākamajā gadā Air Baltic būs pelnoša. Skatīsimies, kas notiks ziemā. Mēs redzam, ka rezultāti tāda tendence tiem ir, bet kas notiek Ukrainā un kas notiks ziemā, es nākamgad noteikti, protams, ziņošu, bet mēs cenšamies būt pelnoši cik vien ātri iespējams. Kāda ir finanšu situācija Air Baltic šobrīd? Mums ir tikai prognozes, mēs prognozējam ievērojumus zaudējumus, gads ir iesācies sarežģīti, bet jau tagad redzam, ka rezultāti ir uzlabojušies ļoti strauji, bet cik ļoti ievērojami būs zaudējumi? Mēs neprognozējam, nav vēl tas iespējams, bet tas ir tas, ko mēs saprotam, ko mēs varam sagaidīt.
Vasarā, protams, pieprasījums ir liels. Es nevaru teikt, kas notiks tuvāk ziemai. 24. februārī Krievija sāka karu Ukrainā. Tas nozīmē, ka noteiktos galamērķos jūs nonākat ilgāk. Bet cik droši ir lidot austrumu virzienā? Tā nav problēma, jo mēs nelidojam konflikta zonās. Mēs nelidojam virs teritorijām, kas ir slēgtas. Lidot ir droši. Noteiktos lidojumos, jā, ir ilgāks lidojuma laiks, mums ir nepieciešams vairāk degvielas, un tas maksā dārgāk. Mēs to esam arī risinājuši, plānojām, mums ir arī šobrīd jau vairāk maršrutu nekā iepriekš, 99, un esam atvēruši arī Marakešas virzienu. Mēs arī tiekam galā ar šiem te kara sekām. Un degvielas cenas, cik ļoti tās ietekmē AirBaltic biļešu cenas, jo degvielas cenas pieaug. Tas uzreiz neietekmē biļešu cenas, bet ja degviela ir tik dārga ilglaicīgi, tad tam ir jāpielāgojas. Nekavējoties pamainīt cenas biļetēm nav iespējams, jo biļetes tiek rezervētas ļoti ilgu laiku pirms iespējams, un mēs paredzam, ka naftas cena atkal nedaudz samazināsies, jo pasaule ieies tādā kā sarežģītākā situācijā. Bet tomēr degvielas cenas ir augstākās ilga perioda laikā. Bet vai tas nozīmē, ka tad biļešu cenas varētu būt trīs reizes dārgākas? Nē, augstāka biļešu cena. Mums vēl joprojām ir dažādi piedāvājumi par 19 eiro un vēl dažādi izdevīgi piedāvājumi. Vēl aizvien, tātad ir 19,90, bet, protams, ir arī biļetes par vairākiem simtiem eiro. Rezerves daļu trūkuma dēļ tiks atcelti lidojumi no Rīgas un no Viļņas. Trīs no Rīgas un četri no Viļņas galamērķi būs slēgti. Situācija tāda, ka mums nav visu rezerves daļu, mēs esam atcēluši noteiktus galamērķus, mēs izvēlējāmies tos, mēs ieplānojām, paskatījāmies, kādus mēs varam atcelt. Bet tas ir ļoti mazs daudzums salīdzinot ar visu mūsu darbu. Skatoties uz konkurentiem, šobrīd viņi atceļ tūkstošiem lidojumu, zinot, ka mums nebūs pieejams lidmašīnas. Mēs jau tagad esam laikus apturējuši lidojumus. Un lidmašīnas tātad nav pieejamas arī AirBaltic detaļu dēļ. Visā nozarē šobrīd trūkst rezerves daļu, jeb ir problēmas ar piegādes ķēdēm. Šīs detaļas ir jānomaina. Mums ir septiņas lidmašīnas, kas atrodas Rīgā, un tās gaida savas detaļas. Bet nākamā lidmašīna arī, kas nonāks servisā, būs jāsagaida šīs rezerves daļas, kuras nāk no visas pasaules. Mums būs jāpaņem vēl kāda lidmašīna, kura lidos mūsu labā, vai arī mēs konsolidējam lidojumus, lai pārliecinātos par to, ka mēs varam pārvadāt visus pasažierus, kas ir nopirkuši biļetes. Vai būs vairāk nekā septiņas lidmašīnas, kas nebūs pieejamas? Tas rotē. Dažu dienu to ir vairāk, dažu mazāk. Dažkārt mēs gaidām vairākas nedēļas specifiskām detaļām. Mums ir jaunas lidmašīnas, tās ir pilnīgi jaunas, bet mēs arī saņemam vēl jaunas no rūpnīcas. Tas ir relatīvi jaunas lidmašīnas, un nākamajā dienā atkal saņemam vēl kādu jaunu. Mums tagad ir 36 Airbus, un mēs šogad mums jau būs to 40, un daži no tiem nonāk servisā, un ja mums nav tām rezerves daļu, tur mēs neko nevaram darīt. Protams, ka mēs arī vienojamies ar ražotāju jau par kādiem kavējumiem, bet tas ir cits temats. Mēs pārliecināmies par to, ka ja cilvēkam jau ir biļete,
tad cilvēks lido. Bet mēs šobrīd zinām, ka pēc 2-3 mēnešiem mums nebūs pietiekami daudz lidmašīnu, tāpēc mums ir jāsamazina un arī jāizmaina lidojumu grafiks un arī par to jāinformē pasažieri. Jūs minējāt, ka izskatās visi šobrīd vai daudz ļoti lido. Cik daudz pasažieru ir bijis līdz šim, Air Baltic? 1,3 miljoni pasažieru šogad. Pagājušajā nedēļā bija rekords 86 tūkstoši pasažieru Air Baltic tīklā, bet mēs lidojam arī Lufthansa Group, SAS, un tad aptuveni gandrīz 130 tūkstoši pasažieru, kas ir pārvadāti ar Air Baltic. Tas ir skaitlis, ko nekad vēl neesam piedzīvojuši, tāpēc mūsu darbība ir šo brīd vislielākā, kāda tā ir jebkad bijusi. Tad atgādiniet, lūdzu, kā tas salīdzinās ar laiku pirms pandēmijas. Pirms pandēmijas mēs aptuveni esam 80% līmenī, bet 350% palielinājums salīdzinot ar pagājušo gadu. Tas ir mums arī pārsteigums un to negaidījām. Vēl pieminējām arī pirms pandēmijas laiku, bet tagad pandēmijas ierobežojumi nav un cilvēki lido brīvi, bet vai aviokompānija ir gatava, ja ierobežojumi vēl būs? Līdzsabiedrības parasti pielāgojas ļoti labi. Valdībām ir jāpielāgojas arī, un tās iespējams nepielāgojas tik ātri. Mūs ierobežoja dažādi valdību noteikumi. Es sagaidu, ka būs koordinēta Eiropā arī šo risku vadība un kontrole. Tagad, piemēram, lidojam bez maskām. Ja būs atkal pandēmija, mēs lidosim ar maskām, bet es ļoti ceru, ka mēs nekad neapstāsimies, ka mūs neapturēs, un mēs redzam, cik tas ir svarīgi visai pasaulē nogādāt pasažierus dažādās vietās. Mēs redzam, ka avio industrija arī attīstās, ir jauni maršruti, kā ir ar Air Baltic. Mūsu centrs lidojumu nestrādā pilnā kapacitātē, mums ir austrumu virziens ir arī slēgts, bet esam priecīgi par to, ka mazinām riskus, lidojumu no Tamperes, Viļņas, Tallinas un citām aviokompānijām. Mēs rūpējamies par to, lai mēs turpinātu augt, konkurence Eiropā vienmēr būs un ir bijusi. Mēs esam lielākā aviokompānija Baltijas valstīs. 99 maršruti, tad 100 būs Marakeša. Jā, būtu, bet nav, jo ziemā atkal tiks atcelti citi maršruti. Vēl ir kāds maršruts, kuru mēs neesam izziņojuši, bet drīzumā uz austrumiem vai rietumiem. Uz dienvidiem. Uz dienvidiem un tālāk nekā Marakeša, bet tātad Āfrikas kontinents. Redzēsim, kad par to paziņosim. Marakeša ir ļoti populārs, ļoti veiksmīgs virziens. Tas ir pirmais Āfrikas virziena maršruts Air Baltic, un tas ir tik veiksmīgs, tas ir ļoti labi. Bet ilgāk par 5,5 stundām. Tad sekosim jaunumiem un novēlim jums veiksmi ar lidmašīnām un rezerves daļām. Jā, mēs pie tā strādājam. Varbūt vēl kāds otrais maršruts uz Āfriku. Pagaidīsim, līdz mēs varēsim par to paziņot. Paldies par to.